Re, viss ēters ir te! Ir ceturtdiena, un tas nozīmē, ka Saeima pulcējas uz kārtējo sēdi. Saeimas namā Jēkabpilī jau atrodas arī mūsu kolēģe Madara Līcīte gatava ziņot par aktuālo. Labrīt! Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Tuvojas 9. maijs, ko daži devē par uzvaras dienu, taču vairumam cilvēku šī diena iezīmē Latvijas okupāciju. Un šodien Saeima lems par to, lai turpmāk 200 metru rādījusā no padomu laiku simbolizējušiem pieminekļiem nenotiktu pasākumu. Un sarunājumus pievienojas Saeimas cilvēku tiesību un savierisko lietu komisijas priekšsēdētājs Artus Skaimiņš. Labrīt. Labrīt. Šis bija viens no jūsu priekšlikumiem. Jā, labrīt. Šis patiešām bija viens no maniem priekšlikumiem. Šodien tas tiks Saeimā izskatīts steidzamības kārtā otrajā lasījumā, bet... Manuprāt, ar visu steidzamību mēs esam nokavējuši gadus 10-15, un šim vajadzēja būt jau pieņemtam pirms 10-15 gadiem. Proti, šie priekšlikumi, kas šodien, es ceru, tiks atbalstīti, ir tas, ka nedrīkst notikt nekāda pasākuma. Pilnīgi nekāda pasākuma. Tā skaitā arī sporta. Tā skaitā pilnīgi nekāda pasākuma. Vai tie ir slēpošanas, vai futbola, vai kādas atceres pasākumi. No 200 metri, no pieminekļa, tātad paša pieminekļa. Nevis pieminekļa teritorijas, bet pieminekļa. Un tas attiecās tāpat kā uz Rīgu, tāpat kā uz Daugavpili. Līdz šim ir bijis tā, ka pasākumu pieteicēji vienmēr piesaka pasākums attiecīgā pašvaldībā. Ļoti bieži šādi pasākumi tiek neapstiprināti. Pasākumi šie te, kas vēl šos pasākumus, pēc tam mēģina iet uz tiesu un teikt, kad redziet, mums ir pasākums. Kamēr notiek visi tie tiesas procesi, pasākums ir noticis un pasākumu veidotāji ir dabūjuši gatavu to, ko viņi vajadzēja. Šobrīd tiešām 9. maijs jau kārtējo gadu kā ir klāt. Un šis priekšlikums, kas ir pirmais priekšlikums par to, ka jebkāda pasākuma 200 metri no okupācijas vietu vai slavinošu režīmu vietu pieminekļiem ir aizliegti a priori. Tas ir punkts 1. Saeimā nevajadzētu kādu īpašu aizliegumu tieši par šo 9. maiju ņemot vērā. Ļaujiet man pabeigt. Un otrais priekšlikums ir tieši par to, par ko jūs tikko runājāt. Šīs visas okupācijas, atceres nacistiskā režīma, dienas, valstu sagrābšanas dienas, tās visas ir arī tai skaitā 9. maijs. Ja mēs izņemam ārā 9. maijs kā Eiropas diena, tad pārējās visas šīs dienas un arī visi šie te apzīmējumi šīm dienām tai skaitā ir arī 9. maija. Un nākamais priekšlikums aizliedz šādus pasākumus, aizliedz simbolus, tā skaitā viss, kas šobrīd ir aktuāli, gan Georga Lents, kur Saeima jau ir aizliegus, bet arī šodien citā likumā aizliegs arī vienkārši atrasties publiskā vietā ar šādām slavinošām kara zīmēm, kas slavina karu, vai veicina uz to. Visi Z burti, V burti un viss, ko mēs redzam šeit, ko Kremlis izmanto savā kara propagandā pret Ukrainu, tas šodien tiks aizliegs un ceru, ka prezidents pēc iespējas ātrāk to likumu arī izsludina. Viņam, principā, šie trīs ļoti svarīgi likumi. Ja pēc tam radīsies juristu paukošanās par to, ka kā tad tā, 200 metri, kā tad tā, neviena sporta pasākuma, uzreiz nomierinu. Ja mēs runājam konkrēti par Rīgu, un te ir tiešām stāci par šo te okupācijas pieminekli ar uzvaras pieminekļu nosaukumu šobrīd, ja mēs runājam tieši par to, apkārt tur ir dažas sporta bāzes, gan slēpošanas bāzes, gan futbola bāzes, bet ir atrunāts arī tas, ka ja tas ir pašvaldības īpašuma kāda celtne, tad tur šie pasākumi, ko jūs minējāt, sporta pasākumi var notikt, tam nav nekāda sakara. Līdz ar to tiek aiztaisīts ciet visas spraugas, pa kuriem līdz šim varēja ielīst un mēģināt slavināt šo te režīmu. Viena lieta gan joprojām ir atļauta. Ja Tatjana Ždanokai ļoti vēlēsies nolikt ziedus pie 9. maija, 9. maijā, viņai tas ir atļauts. Jā, un deputāta redzes lokā ir arī jautājums par uzvaras pieminekli. Kā jūs vērtējat, tam būtu tur pašreizējā vietā vai nebūtu? Es esmu sen izteicis savu viedokli par to, ka man nav tas pieņemams. Es vēlreiz saku, tas nav uzvaras piemineklis. Par ko uzvara? Šis ir okupācijas piemineklis. Ir divi ceļi, kā to darīt. To var darīt tā, kā Šiškinkungs to darīja, un Šiškinkungs pēc tam saņēma cietumsodu. Viņš mēģināja viņu spridzināt.
tā teikt, privātā kārtā. Tas ir sodāmas pasākums, mēs dzīvojam tiesiskā valstī. To var darīt valstiski. Šobrīd, cik es saprotu, ir iedarbināti mehānismi, lai šo te līgumu, par kuru mums visiem stāsta, par to, ka ir šis te līgums noslēgts ar Krieviju pirms entiem gadiem, kad mēs slēdzām robežas un laisījām visu šo te mūsu diplomātisko saikni, tad šis te līgums īpaši sargā šo okupācijas pieminekli un nevar viņu nekādā veidā nepārvietot, nec kādā veidā savādāk. Deputāti jau bija izdomājuši, ka varētu principā to vietu pārsaukt par okupācijas pieminekli. Tas ir arī uzdots Rīgas domē. Lemtis Kamiņš un solījums gribu pajautāt par šiem propagandas kanāliem. Jūs to arī strādā jūs komisija. Respektīvi, jo ātrāk mēs tiksim no šo pieminekļu vaļā, jo labāk. Tas ir tas pirmais. Otrs par propagandas kanāliem. Jā, arī šie jautājumi ir manā redzes lokā. Un tad tas ātrais ieskats par propagandas kanāliem. Šobrīd ir aizslēgti 27. Jums sekos vēl kāds? Ziniet, tas ir neplam jājautā, jo viņi monitorē to, jo, ja godīgi, viņi tā kā tādi troļi izplatās pa nākamo, viņi pārlēdz tā kā migrē. Respektīvi, ir 27 TV kanāli aizslēgti, ap 95 internetu vietnēm ir aizslēgts, bet ar to slēgšanu tas nav īsti arī... Mēs teiksim, tantai Ludzā varam izslēgt to visu, bet tantai Ludzā ir jādod vietā, ko skatīties. Un man ļoti interesē šis te jautājums, ko mēs dosim vietā. Un ja man ir iespēja izstāstīt to redzējumu, kā mēs varam likt vietā tantai Ludzā skatīties kaut ko, ko viņi nav radusi skatīties, es labprāt to izstāstīju. Mēs sekosim līdz jūs komisijas darbam, es jums teikšu lielu paldies par sarunu un kolēģu vārds jums. Paldies, Medeļ. Paldies.